Ziemassvētku laikā mūsu līdzjūtīgā un arī izpalīdzīgā sabiedrība mobilizēs vairāk nekā citkārt, lai palīdzētu nelaimē nonākušajiem. Un tāpēc tieši šodien svētku priekšvakarā visiem jāiet uz hokeju. Jā, Ogrē notiks labdarības spēles starp hokeja klubiem Kurbats un Prizma, un visi līdzekļi no biļešu pārdošanas nonāks avārijā cietušā mūziķa Rolanda Ūdrija Būdrīša rehabilitācijai. Un šobrīd esam sazinājušies ar hokeja klubu Kurbats pārstāvi Jāni Straupu. Labrīt! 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 Kurbats un Prizma komandu labdarības spēle notiks Latvijas čempionāta ietvaros, un vai ir kāda konkrēta summa, kuru nepieciešams savākt ar hokeja līdzjutēju atbalstu? Nē, tāda konkrēta summa nav. Svarīgi ir, lai sabiedrība turpina atbalstīt, jo līdzekļi joprojām ir nepieciešami dažādākajām rehabilitācijas vajadzībām. Kā zināms, mūziķis šobrīd nenodarbojas ar savu sirdslietu, nerada jaunu mūziku un nepriecē koncertos, tā kā tā naudiņa ir vajadzīga. Un jo vairāk savāksim, jo labāk būs, tāpēc aicinām visus uz spēli šodien 6. Vakarā Ogrē. Kā hokejisti izlēma palīdzēt Ūdrītim? Ideja nāk no mūsu vārtsargā Mārtiņa Raituma, kurš ir diezgan cieši draugs Ūdrītim. Un komandas vadība piekrita šim pasākumam un sākām organizēties. Nu, skaidrs. Nu, katrā ziņā tad jāvēl Ūdrītim labu veselību un jums tā, lai nogājuši tribīnes, lai tik daudz apmeklētāju. Ļoti ceram, ka līdzjūtēji atsauksies, tā kā visus gaidām būs iespēja ziedot arī klātienē, būs iespēja laimēt vērtīgas balvas no mūsu atbalstītājiem. Tā kā skatītājiem tas būs interesants mačs ar cīņu laukumā, bet ar cēlu mērķi kā visam pasākumam. Un pulksten tātad 6. Spēle sāks Vidzemes ledus halē? Tieši tā, Vidzemes ledus halē Ogrē.